caur Ati, Kolomazo, un Dacibalzi, Ati svenā priekšā apsēsties, Daci pēc tam pievedīs tev klāt, pēc tam, kad es pateikšu tu, Daci tiks pievedis klāt. Mēs šodien sākumā ievadā parunāsim, kas vispār ir laulība, lai cilvēki zināt, kas ir laulība. Laulība tā ir, tas ir attiecība modelis, ko Dievs iedibināja. Un svētie jau cilvēces radīšanas sākumā. Bībele saka, ko Dievs tas kungs ir savienojis, to cilvēki ir nebūšķība. Un Dievs kungs teica, nav labi cilvēkam būt vienam. Es darīšu viņam palīgu, kas būs tam līdzās. Un tālāk tur ir rakstīts, tas ir pirmā mūzes, otrajā nodaļā, pirmā mūzes ganta, otrajā nodaļā rakstīts tālāk. Vīrs pametīs savu tēvu un māti un pieķersies savai sievai. Un viņa abi būs viena miesa. Laulība ir mūža savienība starp sievieti un vīrieti. Šodien mēs nosādzam laulību Dievu priekšā. Un ko Dievs ir savienojis, kā es jau teicu, saku, to cilvēkam nebūs šķīt, tas ir uz mūžu. Jūs esat, ka tas ir uz mūžu. Tā ir mūži. Mūžu labi. Uz mūžiem noslēgt laulību. Bībele arī to saka. Jēzus tiem atbildēja, vai jūs neesat lasījuši, ka radītājs jau no iesākuma bija radījis, kā vīriet un sieviet un sacīja, tādēļ cilvēks atstās tēvu un mātu un pieķersies savai sievai, un tie divi būs viena miesa. Tā kā tie vairs nav divi, bet viena miesa. Tādēļ, ko Dievs savienojas, cilvēkam nebūs šķirt. Mateja evaņģēlijas 19. nodaļa, 4. 6. pants. To saka ar jaunā derība, arī vecā derība to paši saka. Ko Dievs savienojas, to cilvēkiem nebūs šķirt. Vīriem vajag mīlēt savas sievas, kā Kristus ir mīlējis savu draudzi. Pašaizlīdzību nesautību. Bībele saka to arī. Efeziešiem 5.25 rakstīts. Vīri mīliet savas sievas, tāpat kā Kristus ir mīlējis draudzi, pats nododamies viņas labā. Laulībā Jēzus paužas mīlestību. Bībele saka, laulībā jābūt ir mīlestība. Jo mīlestība ir pacietība, mīlestība ir labvēlība. Tā nav grēcsirdība. Atcerieties, nedrīkst no grēcsirdība. Tā nav grēcsirdība. Mīlestība nelielās. Tā nav uzpūtīga. Tā nav nebiedienīga. Tā nemeklē savus pašus labumus. Neskājušas, nepiemīļ ļaunu. Tā nepriecājas par netaisnību, bet priecājas par patiesību. Tā panas visu un uzticas visam. Tā cer uz visu un iztur visu. Mīlestība nekad nebeidzas. Atcīti mīlestību nekad nebeidzas. Un Dievs savienojas, to cilvēka nebūšķiet. Un Dievu cilvēki, ziniet, ka Dievu cilvēki mīl ar katru gadu vairāk un vairāk. Pasaulē bez Dieva mīlestība paliek arī mazāk un mazāk. Bet, kad Dievs savieno, ka tavu mīlestību paliek arī stiprāk un stiprāk. Un ar katru gadu nav un vairojas. Tā arī manā dzīvē, un es to zinu. To saka arī Bībele arī aizliedz. Vārdarbība pret savu laulāto partneri, jo Bībeles, jūs vīri mīliet savas sievas un neesiet skarbi pret viņam. Mīliet un jāmīlu sievu un jāmīlu skarbi. Kolosiešiem 3.9. Laulība mūs veiksmīga, ja mēs turēsimies pie Dieva patiesības. Un Bībele arī saka, nedusmojieties, neapgrēkojieties, lai saule nenoliet jums dusmojieties. Protams, mēs visi dzīvojam miesā, mēs kādreiz pastrīdamies, tas ir normāli, bet mums katram jāpieņem cilvēks tāds, kāds viņš ir. Tev jāpieņem uz dacību tādu, kādu viņi ir, ar visiem viņas trūkumiem, ar visām labām sliktām lietām. Un tev dacību būs jāpieņem Artus arī ar visām lietām, kāds viņš ir, ar visiem viņa trūkumiem, ar visām viņa, ar visām tām lietām, kas tev neliksies trošas, jo kad pacīvo kopā, tev cilvēki īsti iepazīst, īstam iepazīst. Un tad jau tik atklājās, kas ir īstenībā tas cilvēks, bet vajag mīlēt cilvēku ar agapi mīlestību, bez nosacījuma mīlestību. Dievs mīl bez nosacījumiem cilvēkus, bez nosacījumiem. Tā kā viss jau viss labi. Bībele saka, visā pazemībā, lēnprātībā un pacietībā ar mīlestību panestami citu, dedzīgi, sargādīgi,
sargādami vienotību garām, uzturēdami to ar miera saiti. Efeziešiem 4:23. Visā pazemībā, lēnprātībā un pacietībā ar mīlestību panesdami citu dedzīgi sargādami vienotību garām, uzturēdami to ar miera saiti. Tā kā tie vārdi ieieklausās pie tā nopietnā. Mums jāgādā par to, lai mūsu attiecības pieaug vienotībā un sapratnē. Lai tas vairojas viss. Lai viss vairojas. Lai viss paliek arī labāk un stiprāk. Un Dievs arī aicina godāt un sargāt laulībā svētu. Lai laulība ir pie visiem godā. Un laulības gulta, lai ir neatrēgi. Jo Dievs tā saka. Jo netikos un laulības pārkāpējs Dievs sodīs. Tā kā laulības gulta jau būt svētai. Ar to cilvēku, ar to savienojies, ar to dzīvot visu mūžu. Neskatīties ne pa labi, ne pa kreisi. Neiekārot citas sīrītes. Ja arī kādi kārīgi rodas, tā metiet uzreiz no galvas ārā. Un sargāt savu laulību. Jo to bija, saka, ebrejiem 3-4 rakstīts laulība, lai ir pie visiem godā, un laulības gulta, lai ir neatrēgīta. Netikos un laulības apgānītājas Dievas tiesās. Mēs netrīkstām pārkāpt laulību, jo arī vecā darībā teica, nepārkāpt laulību, neiekāro savu tuvāko namu, neiekāro savu tuvāko sievu. Netrīkst pārkāpt laulību, netrīkst iekārot. Jo Dievs to māca, Dievs saka, Dievs ir labs. Un šodien mēs tātad savienojam laulību ar laulību gan Daci, gan Arti. Un tagad varat pievest Daci pie sava vīra. Nākamā, pie vīra, kas viņai būs tāds vīrs. Pie to cilvēku, kas viņai jūs par vīru. Pievedi Daci tagad. Un tad mēs dosim solījumus. Tagad mēs dosim viens otram solījumus. Solīsim. Visu liecinieku priekšā, visu cilvēku priekšā mēs godam solījumu. Kā jūs dzīvosiet saskaņā ar Dieva vārdu, ko es visu nolasīju, jūs to ņemat vērā. Jūs apliecināsiet, ka jūs dzīvosiet saskaņā ar Dieva vārdu un saskaņā ar Dieva gribu. Arti ņem Dacītas roku, jūs varat paņemt, tad tur ir viņas roku, un skaties viņas acīs, un atkārto, ko es tagad tev teikšu. Es, saki? Es. Es, Artis. Artis. Ņēmu tevi Dacītu. Ņēmu tevi Dacītu. Par sievu. Par sievu. Un Dievu priekšā es apliecinu. Dievu priekšā es apliecinu. Es tevi Dacītu nekad neatstāšu. Es tevi Dacītu nekad neatstāšu. Un apņemos dalīties kopā ar tevi laimē. Apņemos dalīties kopā laimē. Un nelaimē. Bagātībā un nabadzībā. Bagātībā un nabadzībā. Slimībā un veselībā. Slimībā un veselībā. Un mīlēt tevi no šīs dienas mūžīgi. Un mīlēt tevi no šīs dienas mūžīgi. Līdz nāve mūžšķīs. Līdz nāve mūžšķīs. Tagad Dacītas teiks ar tevi tos pašus vārdus. Dacīt, ņem Arti labu roku, nu viņi paņēma roku, paņem tevi un skaties viņam acīs un atkārto, ko es tev teikšu. Es Dacīte. Es Dacīte. Ņēmu Arti par savu vīru. Ņēmu Arti par savu vīru. Un Dievu priekšā apliecina. Dievu priekšā apliecina. Es nekad tevi neatstāšu. Es tev nekad neatstāšu. Un apņemos dalīties kopā ar tevi laimē un nelaimē. Un apņemos dalīties kopā ar tevi laimē un nelaimē. Bagātībā un nabadzībā. Slimībā un veselībā. Mīlēt ir no šīs dienas mūžņa. Līdz nāve mūžķīs. Es esmu tavs sieva. Līdz nāve mūžķīs. Un Arti saka, es esmu tavs vīrs. Līdz nāve mūžķīs. Es esmu tavs vīrs. Līdz nāve mūžķīs. Un ko Dievs savieno, to cilvēkiem nebūs šķīt. Es saku, tas jums nav jāskārt. Ko Dievs savieno, to cilvēkiem nebūs šķīt. Un no šī brīža es pasmatinu Dievu cilvēku priekšā. Dacītu un Arti par vīru un sievu.
Tagad jūs turši par vīrus, jūs Dievu priekšā jūs apliecināt, varat nobičot viens otru. Jūs esat vīrs un sieva Dievu priekšā, jūs esat pāris uz mūžiem. Un nekas jūs nešķirs. Un neviens jūs vairs nevar šķirt. Jūs esat tagad vīrs un sieva. Tagad varēs atnācīt, kam ir, varēs apsveikt jūs. Ej savā vietā un lai cilvēkam, kam ir, nu, es pasimtējuši jūs par vīru un sieva. Vai, nu, vēl kāpsā jānotāt dokumenti? Jā. Dokumenti. Bet jūs divi priekšē esat tā visu, un sīvi. Un jums vienkārši vēl jānotāt papīri, zaksā. Jūs tā pēc iespējas ātrāk nokārtojiet, kad cīt? Pēc iespējas ātrāk nokārtojiet. Jā, vienotāt, kad jums ir iespēja. Tur nevajag tā, vienkārši nokārtojiet, jūs esat divi priekšā visi. Vienkārši tur būs atrakstīt, ka jūs esat vīrs, tas ir zaksa. Tad būs oficiālā. Tagad jau jāsit, jau ir vīrs, ja Dievu priekšā, tad vēl tas ir. Vai te, nu, tā ir tā kārtība. Lai būtu visi tie dokumenti kārtība, jā. Nu, labi, tas ir priekš. Šodien ir svētīgi, skaista diena jūs. Ir skaistākā diena jūs mūža. Pareizi? Un nekad jūs vairs nešķirs neviens. Mēs tagad slunāsim Dievu vārdu. Paklausieties, ko es teikšu. Šodien, ko Dievs man iemīca sirdī. Ko es sludināšu šodien, ko Dievs man iemīca sirdī. Un šīs svētnes saukšies, izrādiet Dievu zemes. Izrādiet Dievu zemes. Mēs esam ne tikai šīs zemes sāls, bet mēs esam arī šīs pasaules gaisma. Mēs esam gaismas nesēji. Pirms tam, kamēr mēs nebijām ar Dievu, mēs dzīvojam tumsā. Var teikt, mēs bijām tumsā. Tā reāli arī bija, pareizi. Bet šodien mēs esam gaismā, mēs esam gaismas bērni. Un galvenais, kas mums šodien jādara, parādīt Dievu. Parādīt Dievu. Mums ir aicinājums parādīt Dievu. Nevis sevi parādīt cilvēki, bet Dievu parādīt. Kāds ir Dievs? Mēs neizrādām sevi. Kad cilvēks izpauž sevi, tā ir reliģija. Ziniet, ka reliģijā cilvēki izpauž sevi. Viņi lūdz Dievu uz Dievu stūru, lai no abām pusēm redzētu, Bībele saka. Farizeji, atcerieties, kā Bībele rakstīts. Viņi ārpus ir balti kā izbalta kapa, bet iekšpusē pilna miroja kauliem. Viņi ārpus cenšas izrādīties cilvēkiem izdabā. Pareizi. Nav Bībele, bet to nesaka, Aiga, nesaka tā. Mēs esam Dievu bērni, Dievu cilvēku. Mums jāizpauž Dievu, nevis sevi, bet Dievu. Tāpēc mēs neesam reliģiozi cilvēki. Mums jāizpauž Dievs. Un kā izpaužas Dievs? Kā jūs domājat, kā izpaužas Dievs? Kā Dievs izpaužas? Kā mēs varam parādīt Dievu? Ai, kā tu domā, kā mēs varam parādīt Dievu? Mīlestība. Ai, pareizi pateic. Dievs izpaužas un parādās mīlestību. Mīlestība. Reliģiozi cilvēki nevar parādīt mīlestību. Viņi mums parāda likumu. Tu to nedrīkst, tu to nedrīkst. Ziniet kā? Nav tā. Tu to nedrīkst, tā. Viņi izpauž likumā. Bet mūsu mēs parādīt mīlestību. Jāparāda mīlestību. Un mīlestība pilnībā izmainīs mūsu dzīvi. Jūs šodien noslēdzāt laulību savā starpā. Tā ir pirmā mīlestības pazīme, ko jūs viens pret otru apliecināt Dievu un cilvēku priekšā, un jūs apliecināt, ka jūs mīlēsat viens otru, un tā ir mīlestība, ko Dievs grib. Savu cilvēkiem mīlestība, mīlestība pret savu tuvāku un mīlestība pret Dievu. Mums ir vajadzīga mīlestība gan pret tuvāku, gan pret Dievu. Un tā pilnībā mīlestība izmaina mūsu dzīvi. Bībeles saka 1. Korintiešiem 6. Jebā jūs nezināt, ka jūsu miesai svētā gara mājoklis, kas ir jūsos, un ko jūs esat saņēmuši no Dieva, un ka jūs nepiederat pašiem sev. Jūs esat pašiem sev nepiederat. Jo jūs esat dārgi atpirkti, tad pagodiniet Dievu ar savu miesu. Mums visā jāpagodina Dievs, ko mēs darām.
Tagad Dacīta reiz man teica, mēs gājām evaņģelizēt, viņa teica, neskaties, ko cilvēki par mūsu domā, skaties, ko Dievs par mūsu domā. Pareiz, Dacīta? Dacīta man to teica, ka mēs gājām. Tā ir, neskaties, ko cilvēki par tevi domā, bet ko Dievs par tevi. Mums ir svarīgi, ko par mums domā Dievs. Mums jāsaprot, ka Dievs ir mūsos. Kad mēs pieņemam Jēzus Kristu par savu kungu un glābēju, kad mēs nožēlam grēču un neaicinām Jēzus savu sirdī, Dievs iet mūsu sirdī. Svētais gars, mēs esam savienoti ar Dievu. Savienoti ar Dievu. Kā viss notika? Kā viss notika šeit uz zemes? Ziniet, kā viss notika? Dievs ir radījis mūs kā garīgas būtnes, pareizi. Mums ir gars, vēsela un mīlis. Mēs esam gars. Dievs radīja cilvēku īstenībā perfekti. Perfekti. Viņš dzīvoja paradīzes dārzā. Viņš cilvēks dzīvoja paradīzes dārzā, viņam bija viss labs. Viņš bija labs, cilvēks radīts labs. Bet kas notika? Ādams sagrēkoja. Pareizi atcerieties, Ādams sagrēkoja. Un tas ietekmē visu cilvēci. Kad Ādams grita grēkā, kas notika? Līdz tam, kad Ādams vēl nebija kritis grēkā, gars dominēja par visu. Cilvēka gars, tas ir tu dominēji, tavs gars, ka dominēja par visu. Gars tā ir zemapziņa. Tikas ir gars tā ir, var teikt, zemapziņa. Tas ir tavs iekšējais cilvēks. Tas ir tas, kas tev ir iekšā. Tas. Kāds tu esi no iekšas? Zemapziņā kāds. Ir apziņa, tas ir tavs domas, prāts, un ir zemapziņa. Kad tu kaut ko ilgi domā, tas viss tev iet zemapziņā. Kad tu mīli savu vīru, tu domā par viņu, domā sapņā, tev viņš no sākuma ir prātā, galvā, un tas pēc tam ieniet tev te iekšā sirdī. Kā saka sirdī, tu iemīli viņa sirdi, no sākuma tev domā tikai, pareizi, tu domā par viņu, pēc tam tu mīli vēl sirdī. Tev iet iztavā zemapziņā garā, kā saka garā. Un tā arī pirmam cilvēkam, viņš dzīvēja garīgi, viņš bija garīgi radīts, nu, Dievs ir radīts, garīgi būtni cilvēku, un gars dominē, un tad, kas notika? Tad, kad cilvēks krita grēkā, radās problēma. Vēsela sāka dominēt par garu. Nevis vairs gars dominē, bet vēsela. Kas ir vēsela? Tā ir tava miesa. Sāka dominēt nevis tavs gars, bet vēsela. Vēseles. Zini, kā cilvēki vēseliski? Viņi vairs nav garīgi, bet vēseliski. Zini, it kā vēsela nav slikti, ir vēsela, ja tu iemīlēsies, bet vēsela maldina cilvēks. Kāpēc cilvēki daudz šķirās? Kāpēc viņi aiziet prom no vīriem? No vienu no sievām, tāpēc, ka viņi dzīvo dvēseles, viņi uz jūtām balstās, tikai uz jūtām. Ko viņi jūt, miesa, ko jūt, uz to viņi balstās. Viņi ierauga kādu sievieti, o, man tāds jūtas pret viņu, jā, viss es šķiros no savas, viņi tikai uz jūtām slēgi. Pāriet kaut kāds jūtas, lai manas mīlestība vairs nav, es meklēju citu, bet mēs esam garīgi cilvēki. Un pirmais cilvēks arī sagrēkoja un nevis viņš vairs bija garīgi, gars ietekmēt vēseli, bet vēsela sāk ietekmēt garu. Garu. Halleluja. Un šodien svētais gars ir mūsu garā. Kad mēs pieņemam Jēzu, svētais gars iemājam mūsu. Viņš ieiet mūsu zemapziņā. Un mēs tiekam savienot ar garīgo pasauli, ar Dievu. Ja tā mēs zinu, tas mums jāapzinās, cik es foršu, tu tagad esi savienots ar Dievu. Es esmu savienots ar Dievu. Un svētais gars mūs māca, vada, palīdz mums. Viņš pasaka, kas ir labs, kas tīkams, kas pilnīgs. Pareizi, viņš vada tavu dzīvi. Viņš ir paties, viņš nemelo. Un, ja mēs sekojam svētam garam, mēs nekad nekritīsim. Mēs nekad neko aplam neizdarīs. Viņš pateiks tev nākamās lietas, kur tev darīt, kā tev rīkoties. Viņš ir tavs skolotājs. Kad Jēzus aizgāja debesīs, viņš teica, es uzdošu citā, es tavu svēto garu. Tas būs labāk jums. Un šodien mums ir svētais gars, un mūsu dvēseli, svētais gars mums palīdz, lai mūsu dvēseli, kas mums ir dvēseli, protams, ir, dvēseli atbilstu Dievam. Atbilstu Dievam. Dievs palīdz, sakārtot mūsu dvēseli, lai viņa palīdz. Un lai svētais gars palīdz mūsu dvēselē, lai dvēseli atbilstu Dievam. Atbilstu Dievam. Nu, to arī saka Bībele, raksta saka, galaktiešiem. Bet tie, kas Kristu piedēja, ir savu miesu, tas ir dvēseli, krustā sitiši, līdz ar kaislībām un iekārošanām. Tu savu dvēseli, tu savu dvēseli sāc kontrolēt, saprati? Tu sāc kontrolēt. Tu vairs nebalsties tikai uz jūtām, es tad tu ieraudzīju, vod viss,
manas sievas, manas vajadzība, tagad tā, čā, čā, tad viss. Bet tu kontrolē, tev ir svētais gars. Tu savu miesu sit krustā, savu vēseli sit krustā, ik dienas. Katrīn, ko man teicis, tūkstošam reizi sit savu miesu krustā, savu vēseli. Joyce Meyer teica, ka viņi ik dienas sit savu miesu krustā. Zini, mums jācīnās ar miesu. Kamēr mēs miesā dzīvojam, mēs perfekti nebūsim nekad. Bet mums ir jācīnās, mums svētais gars palīdz. Nu, tas nav nenozīmējums katru dienu tā ļoti iecīnās, mums jākontrolē sevi. Kur iet, ko skaties, ko dari, vībā mums nāc, neskaties pornogrāfiju, neskaties tur, neju tur, neju kāro, ko vēl nāks klubos, neju tur, un tas ir viss bīstams ceļā, mums visādi mums grib ēžas prom no Dievu. Bet svētais gars mums palīdz, paldies aizstāvēm, svētam garam, viņš mums pasaka, ka mēs tur neejam, un ja mēs esam paklausībā, mēs arī neejam, redz, mēs klausam svētā gar balsī, mēs ne, vēlns saka vienu, mums jāatšķina. Tāpēc mums vajag attiecības ar svēto garu draudzīgi. Katru dienu jārunā ar svēto garu, viņš tev pateiks. Ja tu nerunās ar viņu, ko viņš tev pateiks, neko. Mēs tālāk pateikšu, kā mēs varam aktivizēt svēto garu. Kā mēs varam saņemt savā dzīvē svētības. Ārts arī uzzinās, dācīt jau to daru, viņa jau zina. Kā var saņemt svētības ar svēto garu. Es jau nezinu, varbūt to arī daru, bet mēs redzēsim, Tas ir dzīvē visparādīsies, bet mēs jau ticam visai veiksmīgai laulībai, bet viss arī jādara, kā Bībele saka. Jo tad, kad cilvēks dzīvo bez Kristus atzīšanas, zin kā ir, kad cilvēks vēl nav pieņēmis Kristu. Jūs esat ar to padomājuši, ka cilvēks vēl nav pieņēmis Kristu. Viņš ir zem Ādama grēka, un viņam dvēsam dominē. Par garu. Es teicu, tad, kad tu pieņem Jēzu, kas notiek, tavs gars sāk dominēt par dvēseli. A līdz tam, nav nevajagat, ka tā dvēseli dominē par garu. Mums viss ir tās uz jūtām, uz sajūtām, uz sajūtām, uz jūtām. Puņķi tek, asars tek, nu ir viss. Iemīlē to, iedarī to, tur visu laiku rūdās cilvēki. Kāpēc tā? Tāpēc, ka bez svētā gara, bez Jēzus atzīšanas mēs nevaram. Mēs mīlām vienīgi sevi, zinu, kas nozīmē. Var apsēties? Protams, mēs mīlām vienīgi sevi. Vai man? Jā. Bez Dieva atzīšanas, bez Jēzus Kristus, mēs mīlām vienīgi sevi, cilvēks mīl vienīgi sevi. Jā. Tev pašam varbūt tā nešķiet, bet tā ir realitāte. Jo, zinu, kāpēc tu mīl vienmēr sevi? Tāpēc, ka tev liekas, ka tev vienmēr kaut kas nav, viss nodarīšu tev pār, tavs līgavainis tev iekrāps, viņš ir vainīgs, tu nekad neesi vainīgs, viņš, visu viņu vaino, visu viņu, vai nebija taiga, visu viņš, pats nē, viņš ir vainīgs. Tas tāpēc, ka mīli vienīgi sevi, cilvēks mīli sevi, tā agresīvība jau parādās, ka tu mīli sevi, tu mīli sevi, tu nedomā par viņu, tu uztraucies, ka tev viņš aizies prom. Es nedomāju, kas tur būs, kas tur tāpēc, kad vēseli dominē, bez Dieva vēseli dominē par garu. Es teicu, Raimund, bez Dieva vēseli dominē par garu, bet, kad tu esi ar Dievu, tad garš dominē par vēseli. Viņš tev sakārto, svētais gars. Tu esi svētā gara mājoklis tagad. Tev ir svētais gars. Mums jāsaprot, ka mūsu miesa ir svētā gara mājoklis. Superīgi. Proti, ļoti brīnišķīgi. Brīnišķīgi. Mums ir jauna daba, kas saistīta ar Dievu. Yes! Mums ir jauna daba. Iedomājies jauna daba, mēs jauna radījumu. Mēs esam saistīti ar Dievu. Es domāju, kāpēc es tāds labāks paliku? Kā man viss atkrita visas tās lietas, kas man berdzināja? Es saistījos ar Dievu. Man ienāca svētais, kas piedzina no augšanas. Un izmainies, neizmainies, Raimond, tā dzīve. Protams. To varam izlasīt arī Bībelā, 1. Korintiešiem 6.19. Jeb vai jūs nezināt, ka jūsu miesa ir svētā gara mājoklis, kas ir jūsos, un ko jūs esat saņēmuši no Dieva, un ka jūs nepiedarat sev pašam? Mūsu jaunā daba tātad ir savienot ar Dievu. Mums ir dots svētais gars. Un tā, ka mēs sapratām, ka mūsu jaunais cilvēks ir savienots ar Dievu. Ir forši, ka tu esi savienots ar Dievu. Jo jūs esat dārgi atpirkti, tad nu pagodinēja Dievu ar savu miesu.
Tātad, kas mums vajadzīgs, lai Kristus varētu sākt valdīt un vadīt mūsu dzīvi? Es saprotu tā, lai Kristus darbotos mūsu dzīvi, lai Kristus būtu mūsu dzīvi. Tad mēs darām to, ko Svētais Gars mums pamodina. Nav tā. Nav tā, ka tu piedzimsti no augšienes, ka tu kļūsti par Dieva cilvēku, tad tu ej pie cilvēkiem, tu sludini, ja? Un tu reizēm tā nav, ka tu gatavs par pēdējo naudu atdot to cilvēku. Dacīt, nav tā bijis, ka tev gatavs par pēdējo naudu atdot. Tad bonzītim, tad atdot cilvēku, tev kaut vai mātiņi ir. Pat nedomā, vienkārši ņem. Svētais Gars tev pamodina, un tev tas pat nav grūti izdarāms. Tev būs batoniņš maizīt. Es vēl man atdos viņam. Nav tā, kad es viņu atdos. Varbūt tev mājas pat ēst nebūs, ko bet atdos viņam. Svētais Gars tev izdara tādu operāciju tavā iekšņiem, tavā zemapziņā. Piemēram, ja tev nav, par tev nav sabiedriskam transportam nauda, ja? Bet tas cilvēks, viņš netiks uz mājām, tu atdos viņam to naudu, pats ies ar kājām. Bet viņš lai tiek uz mājām galvenais. Man tā ir bijis, pats ir tā kājām no centra. Ja man pērk viņam biļet, man tā ir bijis. Svētajam garam ir pretējs rakstums. Pretējs rakstums, kāds ir tavai dvēselē. Dvēselē. Un mūsu dvēselē ir jāizmainās. Tad, kad mēs esam ar Dievu, mums jau dvēseli nekur nepazūd. Mēs jau esam gars, dvēseli un mies, bet mūsu dvēseli ir jāizmainās. Un svētajs gars palīdz izmainīt mūsu dvēseli. Viņš palīdz. Bet sitam, kā teicu, es jau viņam stāstīju, ka sitam savu miesu krustā ir dienas. Nu, atsakāmies no tām kārībām. Miesa, tas ir Bībelē, miesa ir reizēm domāt ar dvēseli. Tas pats dvēseli, miesa, tas, nu, viņam ir šī brīdī, šī lieta, tā ir kārībās, tas ir dvēseli. Domāt, dvēseles ir krustā, tas ir dvēseli. Jesajas 61.1. Jūs zināt šo rakstvietu? Tā ir vienkārši brīnišķīgi rakstīt. Un šī rakstīt nepiedara vienkārši sludinātāji tikai. Tā piedara kratam kristītam. Ziniet, ka šī rakstīt nav domā tikai sludinātājiem vai evaņģēlistiem kaut kādiem īpašiem. Tā ir, tas pāns ir domāts katram kristītam. Tas piedara baznīcē. Te tas pāns piedara baznīcē. Un tas pāns ir tāds. Dieva tā kunga gars ir pār mani, jo tas kungs man ir svaidījis sludināt nelaimīgiem prieka vēstu, man sūtīs dziedināt sagraustas sirdis, pasludināt apcietinātiem atsvarbināšanu un saistītiem pilnīgu brīvību. Tā kunga gars ir uz mums. Kāpēc Dievs dod mums to garu? Kāpēc mēs saviem? Kas mums jādara? Viņš saka, viņš mūs svaida ar savu spēku, no svētā gara iziet svaidījums, viņš nāk uz cilvēku, lai mēs ko darītu? Lai sludinātu. Nelaimīgiem prieka vēst, dziedināt sagraustas sirdis, pasludināt apcietinātiem apcietināšanu, kas ir kaut kādās atkarībās saistītiem, un saistītiem ar saistītiem pilnīgi brīvību. Un tas gars ir uz mums šodien. Šodien. Mēs saprotam, kad mēs pieņem Jēzu, mums ir tas gars. Es pateikšu, kāpēc mums viņš jāaktivizē. Viņš jāaktivizē, gars ir tevī, bet viņš arī dzīvot svētais gars tevī kā būri ielikt, saprot? Ja tu neies, un neko nedarīs, tas gars būs kā būri iespuntēts. Svētais gars būs, viņš tev ir, viņš ir dots tev, bet viņš viņu jāaktivizē. Viņš tā tevim kopā darbojas. Viņš jau pats neko nedarīs bez tevi. Tev jau pirmam jāskār soli. Un tad viņš ies tev un darīs kopā ar tevi. Ja tu ies, ja tu darīsi, tad viņš tev palīdzis. Ja tu sēdies mājās un nekur neies, viņš arī nekur viņš būs iespējams būrītī. Tā kā, un viņš nekur tavā dzīvē neko nedarīs. Man jau tā ir bijis, es to ir pārbaudījis. Nekur nav gājis un sēž, un nekas nenotiek. Man jāk sēž un sēž, un nekas nenotiek. Es pārbaudīju, nekas nenotiek. Nekas, nekādas svētības, nekādas svētības. Tā kā mums vajag iet, bet tas svētības ir uz mums, lai mēs to iet un darītu. Tāpēc es saku, es jūsos, jūs manī. Un tādī dienā jūs atzīsiet, ka es esmu tēvām, jūs manī, un es jūsos. Tātad mēs esam savienoti ar Dievu, mums ir jāapzinās, jāapzinās. Un es saprotu, cik mēs apzināmies, es tā arī saprotu, tik tas svaidījums mums ir liels. Cik mēs apzināmies un saprotam, ka Dievs ir mūsos, ka viņš ir mums, ka mēs to apzināmies, saprotam, pieņemam.
tik lielā mērā tas svaidījums arī ir uz mums. Un ejot pasaulē, mēs parādām Dievu. Mēs nesam Dievu. Ne jau mēs esam Dievu, bet mēs nesam Dievu gaismu. Mēs esam Dievu darbinieki. Raimond, mēs esam Dievu darbinieki. Dacīt, mēs esam Dievu darbinieki. Aiga, mēs esam Dievu darbinieki. Mēs visam esam Dievu darbinieki. Tas ir ļoti svarīgi apzināt šo pāntu. Daudz nezinu to noslēpumu, nezinu. Padomājiet, ko Bībele saka. Padomājiet, ka brīnumu dzīve sekoja apustuļiem par pēdām. To jau Bībele saka. Apustuļu dzīves jūsu vidū ir izpaudušās visā izturībā ar zīmēm un brīnumiem un vareniem darbiem. 2. Korintiešiem 12.12. Nekur nav teicis, ka apustuļi sekoja brīnumiem un zīmēm. Mums jāspēr pirmais solis, un tad Dievs mums seko. Tad Dievs mums palīdz. Kamēr tu nespērs šo soli? Neies, Dievs nekur neies tevi. Viņš gaida tev jāiet. Zin, kā cilvēki gaida tev, viņš aiznesīs pēc neglābt tevi, ka, tu, ka viņš tev... Viņš nekur nedarīs, ja tu nedarīs. Dievs gaida, ka tu ies. Nav tā, gaida. Negribas ipreiz iet. Bet Dievs gaida, nu, svētību grib, svētību grib, ej. Nav tā, ka tu ej uzreiz priekš tev un svētību. Kamēr tu neej pat svaidījums tev nav nekāds, kad tu sācis runāt un darīt svaidījums, skudriņas par galvu, fiziskā veidā jūti un viss, un tik priecīgs es, nav tā? Jūs jau zināt. Cilvēks veic pirmo soli, un Dievs tad saka, Dievs neko nedarīs, ja mēs neko nedarām. Kad mēs ejam sunāt, mēs ejam pie cilvēkam, tad Dievs sāk darboties. Tad svētais gars sāk darboties. Ar līdziešanu zīmēm un brīnumiem. Tad viņš sāk darboties. Viņš virzās ar mums kopā. Viņš ir mūsos. Bet viņš virzās tad ar mums kopā. Apstiprina. Un apstiprina, ko mēs darām ar brīnumiem un zīmēm. Tad Bībele saka. Visa slava Dievam. Ne jau mums slava, bet Dievam. Bet viņš darbojas tad, kad mēs darām. Viņš mums palīdz. Viņš ir mūsu, var teikt, skolotais, palīgs, aizstāvis. Spēku dod mums. Tur jau rakstīt spēku viņš dod. Svaidījums. Kur ir svētais gars? Kur ir svētais gars? Bībele saka. Draudzē, baznīcā. Kāpēc? Mums viņš arī mūs, bet kāpēc draudzē, baznīcā? Kur ir? Tāpēc, ka kur divi vai trīs sapulsiešies, tur viņš ir vidū. Pareiz mūsu vidū. Bībele saka. Bet mums vajag aktivizēt viņu ar paklausību. Un tikko tu skar neticīgus cilvēkus, tā Dievs sāk darboties. Dievam svarīgi, lai iet pie neticīgiem cilvēkiem. Jau pie kristiešiem. Kristiešiem arī var draudzēties, bet viņš gribat pie neticīgajiem, pie neglābtiem. Lai tad es vakar biju bērēs, es ar neglābtiem tur runāju. Un vienam ir tā draugi. Un arī pat Dievu pateic nedaudz arī. Nu, citādi, kā jau bērēs, tu negribēji pārāk tur skaļi sludināt, bet nu tā pārāk izvērst, šo to pateic. Un prieks, un viņi man bija draugi, tie neglādā, tie neticīgi. Jēzus, kur gāja, pareiz pie neticīgi, ja viņš gāja. Jēzus, to paši dar. Mūsu Jēzus ir paraugs, kur arī Jēzus to mēs darām. Bet mums tas ir jādara. Ja mēs to nedarīt, svētais gribus izslodzīt kā cietumā mūsos. Un nekas nenotiks. Ja, bet ja mēs darām to, tad mēs dzīvojam svaidījumā. Svaidījumā. Un tas, tā ir pavisam cita dzīve. Nav tā pavisam cita dzīve. Arī, ej kopā ar Dacītas, tur redzēs pavisam cita dzīve. Tā ir prieka eļa. Izlējās prieka eļa. Dievs iepriecina tev. Svētī tavu lauli. Viņš tev piemētīs visas nepieciešamās lietas. Ieliec Dievu pirmajā vietā, vispārējais būs savās vietās. Nav remontā, ieliec Dievu pirmajā, vispārējais būs savās. Pavisam cita dzīve ir svaidījumā. Un sapņi piepildās. Viss realizējās. Halleluja. Mums jākļūst par Dievu cilvēkiem. Un kas ir Dievu cilvēki? Dievu cilvēki, kas iet pasaulē un sludina evaņģēliju. Tie ir Dievu cilvēki. Es tā domāju, vienīgi tie ir Dievu cilvēki, kas iet pasaulē un sludina evaņģēliju. Tas ir noslēpums.
ko es šodien man Dievs pateica. Tas ir jādara visiem. Mums tas vienkārši jāatver. Jo Bībele, tu saka apustuļu darbs, apustuļu darbu 1:8-9. Bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums un būsiet mani liecinieki. Jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis par jums, jūs būsiet mani liecinieki. Kā Jeruzalemē, tā visā Jūdejā, Samārijā, līdz pasaules pašam galam. To sacīs, viņš to tiem redzot, tika pacelts un padebes viņu uzņem prom no viņu acīm. Svētais gars mums dod spēku, kad mēs kļūstam par lieciniekiem. Kad mēs kļūstam par lieciniekiem. Viņš citādi nedos to spēku, viņš kam? Viņš dod spēku, kad tu kļūst par Kristus liecinieku. Vispirms Jeruzalemē tu rakstīts. Kas varētu būt Jeruzalemē? Rīga. Vispirms Rīgā, piemēram. Tālāk Jūdejā. Jūde, šodien kas varētu būt Jūde? Visi Latvija. Un sākam tur var liecināt savā, var teikt, retēlpa mājās, savā ģimene, pēc tam savā pilsētā, pēc tam visā Latvijā, tad Eiropas Savienības valstīs ejam brauc un sludin, un pēc tam visā pasaulē, līdz pašam pasaulē galam, kur vien brauc ar sludinu. Rēmons jau to dara, viņš aizbrauc ar citā valstī arī sludinu. Tad jauk, jā. Jā. Un tad tev būs svētais gars un brīnum tev sekos un dzīves. Un Dievs darbosies tavā dzīvē. Un tu brīnies, kur tev svētības, kur tev tas nāk, kur tev tas un viss tev notiek. Un visu tu var aizbraukt, visu tev veselību sakārtoties, bija slims un kļuva vesels. Nemaz negāja pie ārstiem un kļuva vesels. Domāju, ka es kalpoju Dievam, Dievs tev svētī ar veselību. Tu zini, ka citreiz kalpo Dievam, nemaz nevajag iet uz aizlūkšanām par veselību. Dievs tev dziedināt tikai tad, kad tu kalpo citiem lūdzu par citiem, un Dievs tev dziedina daudz piemēri. Dievs dziedina tev paši. Jo Dievs, viņš grib aktivizēties mums dzīvē. Bet viņam vajadzīgi cilvēki. Dievs no debesim evaņģēliju nesludina. Viņš sludina savu cilvēkiem. Viņam vajadzīgs cilvēki. Kur tad viņš tur dzirdēs, ka viņš no debesim sludina evaņģēliju? Nav, taču pareizi. Viņš sludina savu cilvēkiem, bet savu cilvēkiem. Tāpēc jau baznīcā ir daudz problēmas, ka cilvēki sieš soliņos, triņos un nekur neiet. Nekur neiet. Bet vajag kontaktēties ar neticīgiem cilvēkiem. Sludināt viņiem evaņģēliju vēsti. Mums jau nav uzdevums sludināt kristiešanas laiku uz riņķis. Viņi jau zina viss. Nu, arī labi, arī viņiem kaut ko jaunu pateikt. Bet tad ir beigas, es domāju, draudze neiet uz ielām ārā un nesludina. Un vispār neiet un nesludina. Tad ir problēma. Tad svētais gars ir būrī. Būrīs. Un tad baznīcā ir problēmas. Bet kad mēs ejam un sākam sludināt, tad, kad piemēram Kristaps tiesa un sāka sludināt, viņa visa dzīve uzsprāgas gaisā kā bomba, ziniet? Viss viņa dzīve ir izmainījusies. Svētīgs, līdz kā no pārpilnības raka. Un viņam tas ir jādara. Un ziniet, kā ir ar kalpotājiem? Paklausies, kā ir ar kalpotājiem, ar slavētājiem. Ja cilvēks slavē Dievu draudzē, ja? It kā viņš kalpo Dievam, viņš domā, viss ir baigi superīgi. Es tā novērts, viņš kalpo slavēt Dievu, viņš domā, es jau daru Dievam, tik labi, daudz, bet zinu, ko es tev pateikšu. Viņš tādā līmenī slavē un slavē un slavē, slavē, nekas tad īpaši nemāc, varbūt viņš iemācās labāk spēlē. Bet tad, kad viņš atļauj kontaktu ar neticīgiem cilvēkiem, un tad svētais gars aktivizēs un izmaina viņu dzīvi. Nevis tikai, ka viņš tikai slavē un arī neko citu nedara. Ir citi zina, es jau slavēju Dievu, man nekas vairāk nav nedara. Viņš pie kaimiņiem neiet, nevienam nesludin, viņš tik atnāk nospēlē savas dziesmiņas, tā ir viņa kalpošana, Dievs tā ir aicinājusi, un viņam nekas nedara. Nē, nē, nē. Visiem kristiešiem jāiet jāsludin evaņģēliju. Visiem. Gan mācītājiem, gan tam, kas pie durvīm stāv, gan tam, kas mazgā grīdas, gan kas slavē, arī tam. Viņš domā, ka viņš slavē, ka viņam to pietiek. Nē, viņam arī jāiet jāsludin neticīgiem, saviem kaimiņiem, radiem, draugiem. Un tad svētais gars aktivizējas viņa dzīvē. Nevis tikai, ka viņš nospēlē tās dziesmiņas. Nekā cits saka, es jau aicinātu spēlēt, un man nekas cits nav. Nu nav un viss kārtībā ar to lietu. Viņam arī jādarīt. Tas galvenais, neticīgiem sludinot. Tas ir pats svarīgākais. Dacīt, tu dari pašu svarīgāko lietu šeit ir zeļa. Arī tā sieva dari pašu svarīgāko lietu, kādiem ir. Es ar viņu zinu. Tas ir tas noslēdums, kas jādara kristiešiem. Apustiņu gāja un sludināja.
un Dievs pavadīja viņus ar brīnumiem un zīmēm. Dievs darīja brīnumus, ne jau tie apustuļi darīja brīnumus, bet Dievs, bet savu apustuļiem. Nav tā, Raimond, savu apustuļiem. Un Jēzus ir mums paraugs. Jēzus piedzimu un izauga, sāku savu kalpošanu, ziniet, un ir rakstīts. Dievs ar svēto garu un spēku svaidīs nāceriet Jēzu, kas gāja apkārt labudarītams un dziedinātams visus vēl nomārtos, jo Dievs bija ar viņu, Jēzus ar to pašdarīt. Dievs ar svēto garu svaidīja nāceriet Jēzu ar krakstīt. Tāpat kā mūsu to pašauši Jēzu, ziniet, ka Jēzus mums nekalpoja, kamēr viņš negrib saņemt svēto garu. Viņš 30 gadiem, mēs par viņu pat neko nezinām, ko viņš tur darīja. Piedzima viņš, un viss, pēc trīs, viņš pat nekalpoja. Un tad, kad viņš nokristījās Jordānā, kas svētais gars nolaidās kā balots uz viņu, svētais gars viņa aizved tūkstnesī, vēlna kādinās viņš tika. Un pirmais spētīts, kas viņam bija, kāds bija aizved pirmais spētīts, kas atcerās? Tā kunga gars ir uz manis, jo viņš mani svaidīja slunāt. Prieka vēst nabagiem, pasludināt atsvabināšanu cietumniekiem un ārpiem gaismu satriektos palaist vaļā un pasludināt mūsu kungu žēlstības gadu. Viņš atvēja Bībeli, viņš iegāja templī un nolasīja šo rakstuvietu un apsēdās un izbrīnījās. Un tad viņš sāk kalpot, tad, kad svētais gars novērās. Kamēr nebija svētais gars, viņš negāja, neko negāja. Ka mums nav svētais gars, mēs arī neko negājām, pareizi? Ka mēs spidzām no augšanas, tad mēs sākam sludināt. Jēzus mums paraugs. Viņš arī nekalpoja. Kad viņš kalpoja, tad, kad svētais gars viņš svaidīja. Tā kunga gars bija, kad uz viņu. Tas bija Jēzus pirmais spredīts. Un Jēzus, tad arī Jēzus sāk kalpot un slunāt. Svētā gars svaidījums darbojas ar viņu. Jo Jēzus ir vienlaicīgi cilvēks, vienlaicīgi Dievs. Un Dievs arī mūs svaida svēto garu. Un kad viņš svaidi, tad, kad mēs ejam un sludinām. Nav ievēras dacīt, kad ejam un sludinām, tad viņš svaidi. Tu citreiz ej, pilnā savās spēkos no sākuma nevar saprast, nevar parunāt, tā grūti, ka, un kad tu atver muti, sāc, no čiuš, vārdi paši plūvis, no? Paši plūvis no sevi, un domā, kā es visu to zinām, rakstvietas no bīros kaut kāds tur nāk ārā, tur viss skaita to cilvēku, domā, tam vasaras tek. Tas tur sāk skaidri nožēlas lūkšanu, tikko viņam nekas nebija svētais gars pieskirās tam cilvēkam. Viņam asars sāk teicēt, un skaidri grēku nožēlas lūkšanu. Nav tā citreiz, viņš no sākuma noliec Dievu, Dievu. Pēkšņi svētais gars viņam pieskirās, šis sāk runāt. Nav redzējis tā, ka ir daudz reizi. Svētais gars cer mums darbojas, un viņš pārliecina to cilvēku par grēku taisnību un tiesu. Ne jau tu pārliecini, svētais gars pārliecina. Mēs vēl saviem spēkiem iesīt, mēs neko nevaram. Mēs uz baznīcu nevien cilvēku nevaram atrast. Nekur mēs nevaram, bez Dievu, bez svētā gara. Nav tā, ka nekur tu nevaram. Tev vajag vienmēr Dievs. Dievs jau viss, Dievs viss sakā. Dievs darbojas cauri. Jēzus darbojas un tāpat caur mums. Svētais gars darbojas. Viņš pats ir Dievs, bet viens svaidījums redzi no svētā gara. Tas ir tāpēc, ka Bībele to mums parāda. Vienkārši tas ir parādīts, kā tas notiek, kā tas reāli dzīvē. Ne cilvēks dziedina, cilvēks jau nedziedina, bet Dievs dziedina caur cilvēku. Caur cilvēku. Un tam ir vajadzīgs svaidījums. Jo jums ir svaidījums no svētā, un jūs zināt visu, tur rakstīts, zināt visu. 1. Jāņa 20. Kad tev ir svaidījums, tu zini visu, nākamās lietas tu zini. Nav tev, kad tev pasaka priekšu, kas tev jātara. Nav tā, Raimond, tev, ka tu kādu zini, jā. Mums ir ļoti jauki, jā. Jā, jā, mēs saka priekšā. Tas svaidījums mums māca visas lietas, viņš ir patiesi un vēl meli. Bībelē tāda rakstvieta viena. Jāņa, 1. Jāņa, 2.27. Dieva tā kunga svaidījums, nu, mūs māca visas lietas, un viņš ir patiesi un vēl meli. Tāda rakstvieta bija. Viņš mūs māca, svaidījums mūs māca. Cilvēks svaidījums. Nevis tu kādam cilvēkam dod svaidību, bet Dievs dod. Bet viņš dod to svaidību arī caur cilvēkiem. Un caur cilvēkiem. Tu var aizbraukt pie kādu lielu kalpotiem, kas ir svaidīts. Viņš tad ir var svaidīt. Tevi ar svēto gadu. Caur viņu tu saņem to svaidību. Ne, viņš tev dos to svaidību, bet Dievs, bet caur to cilvēku. Nav dzirdējuši, ka cilvēki brauc pie lieliem kalpotēm un saņem svaidību. Bērīs Hinds saņem svaidību no Katrīnas Kulmanas.
Viņam visu laiku tas svētījums ir uz viņu, nu, bet to jau dod Dievs. Viņš vienkārši vitenī dievkalpojumā, viņš jau neigaidi to svētījumu, ne no Katrīnas Kulmanas viņš to svētījums ir, bet viņš ir nepazīstams tāds Katrīnas Kulmanas. Tā Katrīna Kulmanas prāti viņam nepiegāja. Viņš vienkārši tādiem dievkalpojumā, tā viss svētījums, uz tādiem dievkalpojumā milzīgs, un tas svētais gars nonāca uz viņu, viņš svētīja. Ir svarīgi vēlēšanās arī, ka tu ļoti, ļoti kaut ko vēlēsi, Dievs tev dod. Ir ko es jums pateikšu? Ļoti svarīgi vēlēšanās. Tu ļoti kaut ko gribēsi, Dievs tev iedos. Prasi Dievam, lūdzu Dievam. Ļoti, ļoti vēlēsi, viņš tev iedos. Protams, labas lietas, ne jau kaut ko slikti. Slikti ir tas vēlns. Ir jau vēlns arī kaut ko iedot, bet slikti. Un ko Jēzus saka saviem sekotājiem? Ko viņš saka? Ko viņš saka? Ejta pa pasauli un pasaunot evaņģēliju visai radībai. Kas tic to kristīts, kas tic un to kristīts, tas tiks izglābts, bet kas netic, tiks pazudināts. Bet šīs zīmes ticīgiem ies līdzi, trakstīts, bet šīs zīmes ticīgiem ies līdzi. Tā kā mēs zinām, ka, ja mēs ticēsim, tad šīs dzīves ticīgiem ies līdzi. Manā vārdā tie ļaunus garus izdzīs, jaunā mēlē runās, tie ar rokām pacels čūsas, un, kad tie dzēs nāvīgas zāles, tad tās tie nekaities neveseliem viņiem rokas uzliks, un tie kļūs veseli. Un tas kungs, kad viņš ar tiem bija runājis, ir uzņēmis debesīs un sēž pie Dieva labās rokas. Un tie izgāja un mācīja visās malās, un tas kungs tiem darbā palīdzēja un vārdu apstiprināja līdzējošām zīmēm. Ja es ir debesīs, tēvam pie labās rokas. Šeit ir svētais gars uz zemes, ziniet, svētais gars. Un kur ir svētais gars, tur ir tas kungs. Kur ir tas kungs, tur ir Jēzus. Jēzus šeit mums vidū, caur svēto garu. Tu saki, Jēzus, pasaka vārdu, viņš ir šeit. Mūsu vidū, viņš tev blakām, caur svēto garu. Halleluja. Un viņš dar brīnums, viņš dar brīnums, caur mums. Kad mēs ejam, darām, kad mēs lūdām evaņģēliju, kad mēs sludām evaņģēlijas priekš, svētais gars vienmēr ir ar tevi. Kad tu sludi evaņģēliju, tad svētais gars vienmēr ir ar tevi. Tāds viņi, to tu zini, Arti, to tu zini, kad tu sludās evaņģēlijas, svētais gars vienmēr būs ar tevi. Raimond, tu zini, viņš ir tevi. Viņš aktivizējās tad, kad tu sludi evaņģēliju. Un tu redzēs, Dieva spēks virzīsies. Virzīsies. Un kas tev bija neiespējams, kļūs iespējams. Tu domāji, kā tu to varēji? Cam brīdies, hū, uzlika rokas slimajam, palūdz turpat tās parciņā, skatās, kā viņam bija tur šķība palikt taisna. Viņš kliboja, vairs neklibu aizgāja. Vienkārši bija garāk vienāds rāds, kā es pats redzēju savam acīm. Vienkārši cilvēkam bija garāk vien īsāk, turpat uz parciņā. Sēdzēju. Un mēs arī ārīgs redzējām, Ģertrūdes baznīca arī pagrabiņā viens sēd lūdzu. Pabūk kāzā, viņam bija tāda, papēdītie bija tāda, tāds koku lucīts, viņš tā gāja, zin, vien gāja bija garāk, vien īsāk. Un viņa tās sievieta palūdza evaņģēlis par viņu. Pavēlta tas kājas, pēc kājas čiukš, man ats priekšā palika vienāds. Un viņa to lucīt ielika viņam kabatā, un tas puisi aizgāja, bez neklipo nekas. Uzvēl kurpi, tā kā veselā kājā aizgāja mērī. Dievs, tā, Dievs darbojas. Dievs, Dievam ir liels spēks, Dievs spēj visu. Kad tu dari Dievu lietas, Dievs jau to dara, ne jau tā sieviete, bet Dievs, bet savu cilvēku sieviete. Dievs, neiespējami mēs kļūst par iespējami. Cilvēki, ceturtā stadijā vēstīt dzimināt, pilnīgi, viss jau metastāsts pa visu ķermeni. Viss vairs domāt cauri, jau jāprok. Tas cilvēki. Nu, es dzirdējuši liecības. Cilvēks tik dzirdējums. Bet tas, kur viņš palika, tas mitrs tāds, nav. Viss, bija, nav. Cilvēki domā, kā tas iespējams. Mums tas nav jāizprot, mēs gan to nesaskatīsim. Dievs zina. Tad, kad mēs slunām evaņģēliju, viņš virzās. Viņš aktivizējās. Tad tā kunga gars ir uz manis. Tu sludini un cilvēku Dievs atbrīvo. Pāvils saka, jo es nekaunos Kristus evaņģēlī dēļ, tas ir Dieva spēks par pestīšanu vienam, kas tic jūdam vispirms un arī grieķim. Mēs nedrīkstam kaunēties Kristus evaņģēlī dēļ.
Ja es iekāpšu autobusā un skaļi runāšu Kristu evaņģēliju, vēl es nedrīkst kaunēties. Aigan, nedrīkst kaunēties. Nedrīkst kaunēties Kristu evaņģēliju. Var sludināt, Raimonds jau zina, var vecīgās sludināt, bet ļoti skaļā balsī nav jākaunās. Protams, jā. Pēc sludināt skaļā balsī, origo turpatās spēlē ģitāru sludināt. Nekaunējās. Mēs arī viss. Nav jākaunās. Un cilvēki nāc un piņem turpatās. Jēzus, kamēr esmu meitenēm stāstīju par Dievu, dacīt tevi viens jau aizmirē piņem Jēzus, bet paskatās, tas jau skaidrs grēku nožās lūkšana. Es viņš slāvēt Dievam, es meitenēm stāstu, viņš man tur stāstu par evolūciju, es viņam stāstu, kā tur viss ir, un es viss tur skaidro. Nu, viņš man klausās forši, un Benedikts mums klausās, tas jau arī ir forši, ka viņš klausās, viņš stāstu evaņģēlijas, sludina evaņģēlija, tā cita aizmuguri viens pieņem Jēzus, tur patās aiz manī. Skaidu grēku nožās lūkšu, viņš pagriežos. Bija tā? Jā. Nu, viss notiek. Dievs darbojas, tur pat mēģina spēlēt ģitāru, skaļā balsī sludin. Tiem arī tur kaut kas notiek, viss tur notiek. Viss tas origo, kur tas priekš, viss ir ar Dievu godību. Tur viss cilvēki nāk un prasa. Pa aizlūkšanā nāk viens tur kājā kaut kāds veids. Man tur es tur uz ceļiem nokrīt slūdus par viens kā tur lūdzu. Kad Dievs darbojas, cilvēki nāk, tur pat viss sapulcies. Riņķi, tu brīnies, tu sludin evaņģēliju. Cilvēki paši nāk glābt. Iedomājies, Dievam tāds spēks, viņš pievāk cilvēks. Tu sludin evaņģēliju, cilvēki paši pulcies. Nebija tā? Viss ir tā labestība, kā viņi visi tie cilvēki. No sākuma ir tā dusmīga sēdē, viss, kas sāk sludināt, ir beigās visi tie, kas tā dusmīga cilvēki palika labi. Tātad Dievs darbojas, ka mēs ejam, spēram soli, Dievs nāk mums palīgam. Jo Dievs svētais gars ir ar mums. Mēs nevaram kautriest, mēs ne tikai pie tiem trūcīgiem cilvēkiem, mums ejam pie tiem cilvēkiem, kas brauc ar džipiem, saprot? Tu jau nezini, kāds viņam priekšā darās. Vai nu varbūt ir kāda slimības māga, un tu viņš nezini, ko darīt. A tu viņam var dot pareizo ceļu pateikt. Tu viņam var aizvest uz debesīm, un viņš var palīdzēt tavai draudzē, kļūt lielāk, šo nopirkt dievnām tev, varbūt, un nosvētīt tevi. Šo sāk kalpot. Kādreiz bija filma, bagāti arī daudz. Bet mēs esam Dievu cilvēku. Mums nevajag justies arī zemākam par kādu. Zin kā? Mēs nedrīkstam justies zemākam par tiem cilvēkiem. Mums tas ir liels Dievs, ja šeit domājies. Mēs nevaram justies zemāk par to bagātību. Man jau tā kādreiz ir. Es iet klāt vienkārši par tiem parastiem cilvēkiem viegli pareizi, bet jau pie to kruto cilvēku nav tik viegli pieiet. Bet kāpēc? Nu viņi baidīties, ja mani ir lielāks nekā viņam. Tas, kas mani ir iekšā, nekā tas, kas pasaulē. Tā kā mums ir jādara to, ko Dievs grib, un jāiet pie dažādiem cilvēkiem, arī pie trūcīgiem, bet arī pie bagātiem. Jo tajā atklājas Dieva taisnība no ticības uz ticību, kā rakstīts no ticības taisnais dzīves. Un cilvēks, kas ir baznīcā, viņam ir pavisam cita dzīve. Viņš dzīvo svētā gara atmosfērā. Bet cilvēks, kas nav baznīcā, var teikt, viņš ir pilnīgi kails un viņš ir atstāts sātana varā. Un tāpēc cilvēkam jāsaprot, ka draudze, baznīca, tas ir Dieva nams. Un svētais gars ir šeit. Un kad cilvēks aiziet no draudzes, no baznīcas, viņš īstenībā šķiras no svētā gara. Ir Dievs ar viņu, bet viņš šķiras, jo šeit ir Dieva nams, šeit ir draudze. Tur cilvēki nav būt kopā, jāturās kopā, viens otram pa otru jāiestājās, jālūdz vienam par otru. Zin, kad ir lūkšanās spēks, ka viens vienotībā mēs lūdzam. Tu viens nevar uzvarēt visus ļaunā uzbrukums, bet kopīgi mēs varam, kopīgi mēs spējam. Tas bija viss, ko es šodien gribēju pateikt. Noderēja kaut kas? Jā. Tas bija viss tā, ka mēs slavēsim Dievu un lūksim par vajadzībām.